esi vakcinējies, taču īsti nav skaidrs, kā iegūt un izmantot COVID-19 digitālo certifikātu? Šīs ir būtiskākās lietas, kas tev jāzina. Lai iegūtu savu digitālo COVID-19 certifikātu, dodies uz covid19certifikats.lv, nospied pogu apskatīt savus certifikātus un autentificējies ar kādu no drošas piekļuves līdzekļiem. Lai iegūtu savu bērna certifikātu, jāizvēlas apskatīt nevis savus, bet aizbildnībā esošu personu certifikātus, vai arī jauniešu vecuma grupā no 14 līdz 17 gadiem, kuriem ir pieejama pilnā internetbankas vai Smart ID versija, certifikātu iegūs autentificējot savu identitāti caur vietni latvija.lv. Lejupielādē failu ar QR kodu un saglabā to savā viedtālrunī vai datorā. Ja vēlies, certifikātu var izdrukāt papīra formātā. Kad esi ieguvis savu COVID-19 digitālo certifikātu, pārliecinies, vai tas ir derīgs. Noskanē certifikāta QR kodu, izmantojot COVID-19 certifikāts LV tīmekļa vietnē piedāvāto iespēju verificēt certifikātus vai augšupielādētā datni. Verificēt certifikātu var arī jebkur viedtālruni, taču ņem vērā, ka atsevišķos gadījumos tavs certifikāts var nebūt derīgs, piemēram, ja pēc vakcinācijas procesa nav pagājis konkrēts skaits dienu, vai tiek izmantots COVID-19 izslimošanas vai laboratorisko analīžu certifikāts, kuram beidzēs termiņš. Vairāk par certifikātu veidiem un to termiņiem uzzini, apmeklējot Nacionālā veselības dienesta vietni. Kā izmantot COVID-19 digitālo certifikātu? Dodies uz jebkuru no vietām, kuru apmeklējot jāuzrāda certifikāts, uzrādi to savā viedierīcē vai drukātā veidā kopā ar personu apliecinošu dokumentu un izbaudi certifikātu piedāvātās priekšrocības. Ceļojot, apmeklējot kultūras pasākumus vai vienkārši pusdienojot savā iemīļotajā restorānā. Ko darīt gadījumā, ja esi veicis pilnu vakcināciju, bet digitālais certifikāts nav pieejams? Dodies uz portālu e-veselība un pārbaudi, vai informācija ir pieejama sadaļas vakcinācijas dati apakšsadaļā vakcinācijas fakti. Ja dati ir redzami, par nēsošo digitālo COVID-19 certifikātu jāinformē Nacionālais veselības dienests. Ja informācija nav redzama, sazinies ar ārstniecības iestādi, kurā tika veikta vakcinācija pret COVID-19 un lūdz pārbaudīt elektroniski ievadītos vakcinācijas datus. Taču ko darīt tiem iedzīvotājiem, kuriem nav iespēja iegūt certifikātu elektroniski? Tādā gadījumā dodies uz kādu no 122 valsts un pašvaldību vienotajiem apkalpošanas centriem un piesakies certifikātu saņemšanai. Par sev tuvāko centru uzzini zvanot pa tālruni 89 89.